Re, viss ēters ir te! Pirmo reizi Latvijā vairredzīgi un neredzīgi cilvēki izbaudīja vēl nebijušu brīvības sajūtu. Vairāk nekā 50 motobraucēji aicināja viņus kāpt uz motocikliem un doties izbraucienā uz Carnikavu. Tā tika dots starts pirmajam Latvijas neredzīgo biedrības rīkotajam motobraucienam. Turpināja Kīnca. Jūs jau pēc skaņas, ja, klausieties? Jā, es pēc skaņas dzirdu, jā, kāds viņš ir, vai liels, vai mazs, vai tāds. Man jau motocikli, man jaunība ir. Un tad es pa daudz sabraucos, un tad vairs tagad nevaru braukt. Pat neredzot braucamos, vien dzirdot motora rūkoņu, Strazdu muižā šodien daudzi kļūst varēn nepacietīgi. Un daudziem no viņiem šāds izbrauciens būs pirmo reizi mūžā. Arī rūdītajiem baikeriem pirmo reizi mūžā ir līdzbraucēji, kuri bez viņu stingrās rokas jūtas vieni un pazuduši. Tev ir, lūk, motociklas vārdā Pēteris. Sveiki! Jūs varat aptaustīt moci. Iznāk sēti turēties rokas, tad mazliet aiz muguras tev būs aizvērš. Mārtiņš, Kurklis. Latvijas neredzīgo biedrība ideju par šādu braucienu aizguva Lietuvā. Ir cilvēki, kas ir kopš bērnības neredzīgi, vairedzīgi. Viņiem nekad nav bijuši moču tiesības, mašīnas tiesības. Viņiem vairāk interesē tieši tā vispārējā sajūta. Savukārt tie, kuriem kaut kad dzīvē ir bijušas tiesības braukt ar mašīnu, ar močiem, tas ir tas, kas visvairāk pietrūkst. Mēs vienmēr par labdarību. Mums pasākums uzrunāja, mēs piedalāmies. Kāpēc nē? Tas tā ir labi. Jauki, jautri, braukt. Kā var nebraukt? Tas brīvību ikdienā nesanāk tik bieži noķert, tāpēc ir jānoķer šāda iespēja, kas piedāvā kaut ko tādu. Man tā būs pirmā reize un es pirmo reizi braukšu. Kāds gribējās pamēģināt, kā tas ir? Es braucu ar transportu, man omīte pavada, viņa ir man asistente. Vienīgais, ko es neesmu darījusi, tas ir braukas samots. Omīt, vajag uzlikt pašai arī. Nē, nav obligāti. Nu, nekad nesaka nekad. Droši. Jā, viss kāršīgi. Nu, re. Pasēdi. Tikmēr pasēdi vēl, te patēs. Aicinājumam palīdzēt vairedzīgiem un neredzīgiem cilvēkiem izjust vēl nebijušu brīvības garšu, atsaucās vairāki motoklubi. Viņi pretī rudenim traucas uz Carnikavu, kuru Gaujas malā plānots arī pikniks un sadziedāšanās. Ja visiem patiks, šī kļūst par jaunu tradīciju. Aiki Incivoržu Pickis, Latvijas televīzija.